Ludzas pilskalns un Pilsdrupas ir vecākās pilsētas Latgalē galvenais apskates objekts un pilsētas seja, taču Pilsdrupas ar gadiem kļuvušas sliktā stāvoklī. Akmeņi apaugušie ar sūnām un zāli, nemitīgi atlūzām krītot, tās samazinās un kļūst bīstamas cilvēkiem. Pilskalna paveras brīnišķīgs skats uz veco pilsētu, bet nu, par cik tās Pilsdrupas ir tādā stāvoklī, ka viņi sāk apdraudēt jau turistus un arī jebkuru, kas pastaigājās pa Pilskalnu, tad neapšaubāmi tas ir ļoti svarīgs un ļoti būtisks panākums, ka mums beidzot Pilsdrupu rekonstrukcija notiek. Tas ir svarīgi visiem, gan viesiem viņi atpūtīsies pie mums un mūsu iedzīvotni tas ir svarīgi, jo katrs turists, protams, apmeklējot jebkuru objektu, atstāj savu naudiņu un mēs varēsim vienkārši attīstīties. Pilsdrupu iekonservēšanas darbi ir pašā sākumā, tos veiks vietējie iedzīvotāji profesionāla restauratora vadībā. Restaurators Māris Līdek atzīst, ka vietējos darbos aicina palīgā vien tāpēc, lai viņos radītu apziņu, ka Pilsdrupas ir vērtīgs un saglabājams kultūrvēstures objekts un ar to ir jālepojas. Mums ļoti liela roba iesitas šie 50 gadi, tad, kad visiem piederēja viss un nevienam nekas. Jā. Un nebija saimnieki, līdz ar to radās viss pārējie blakus defekti, ja, un problēmas pārējās. Un tas pats ir arī ar Pilsdrupām, ka Pilsdrupas lielu laiku tika burtiski, nu, kā lai saka, labprāt, viņas kāds gribēja nolīdzināt no zemes virsmas un akmens izmantot kaut kur pamatu piebetonēšanai. Pats būtiskākais restaurācijas mērķis ir neļaut Pilsdrupām drupt tālāk. Iekonservēšanas darbos strādnieki izmantos oriģinālam atbilstošus materiālus, pirms to iestrādes mūri tiks speciāli mērcēti un atsāļoti. Darbu gaita atkarīgi no laikapstākļiem, jo vairāk spīdēs saule, jo vairāk jāvēlta laiks mūru mērcēšanai. Aptuvenie iekonservēšanas darbi ilgs ne mazāk kā 3 mēnešus. Pavisam drīz arī Ludzas mazā ezera krastā notiks vērienīgi būvdarbi, kuru ietvaros gar ezeru tiks izveidota bruģēta gājēju iela. Mēs šajā projektu ietveros piedāvāsim jaunu turisma veidu, tas ir atraktīvs turisms, markēts turisms, jo būs brugi iestrādāti 50 atslēgas. Atslēga ir mūsu pilsētas simbols un 10 plāksnes ar mūsu turisma objektu informāciju. Turisma informācijas centra vadītāja aicina Ludzas novada uzņēmējus padomāt par to, ko viņi varētu piedāvāt atpūtniekiem paredzētajā gājēju promenādē. Tās varētu būt mazas bekerēs, tie varētu būt mazi teātri, tās varētu būt mazas tirgotavas vai meistaru darbnīcas. Te ļoti plaša viela uzņēmējiem, ko darīt un ko piedāvāt, jo turists šodien grib redzēt, izjust, baudīt, patērēt, nopirkt. Viņi vienmēr kaut ko grib jau.